Re, viss ēters ir te! Rīgas apgabala tiesa sākusi skatīt kriminālietu par 500 000 eiro kukuļu došanu bijušajam Latvijas dzelzceļa prezidentam Uģim Magonim. Un prokuratūra pirmajā sēdē grozījusi apsūdzību, un tagad prokuratūras ieskatā kukulis dots tikai par Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmuma lokomotīvu iepirkumu, nevis lobēšanu Krievijā. Virsprokurors izmaiņas apsūdzībā skaidro ar pierādījumu trūkumu, bet plašāk Mārs Klūga. Rīgas apgabala tiesa Uģa Magoņa un Oļega Osinovska kriminālietu skatīja videokonferences režīmā. Pirmā sēde ilga 1,5 stundu, jo prokuratūra grocīja apsūdzību. Tā kā tas, ko es paspēju izlasīt, pilnībā atceļ iepriekšējās apsūdzības, un šī ir pilnīgi jauna apsūdzība, es lūdzu laiku iepazīties ar to, lai varētu sākt aizstāvēties. Pirmajā instancē prokuratūra norādīja, ka Osinovskis 500 000 eiro skaidrā naudā Magonim maksājis kā kukuli gan par Osinovskim piedarošā uzņēmuma Skinest uzvaru LZ ritošā sastāva servisa lokomotīvu iepirkumā, gan par Osinovska interešu lobēšanu Krievijā. Taču tagad prokuratūra lēmusi interešu lobēšanu Krievijā no apsūdzības izsvītrot. Patiesībā lietā nav jebkādu pierādījumu, kas apstiprinātu šo te otro maksāšanas mērķi, un tas ir faktiski paņemts tikai un vienīgi no apsūdzēto pašu liecībām. Seguma tam nav bijis pilnīgi nekāda. Kādēļ šāda apsūdzība tika uzturēta, tad ja tam nebija pierādījumi? Katrs prokurors novērtē pierādījumus savādāk, un tas, ko es jums šobrīd teicu, tas mans secinājums, ko es izdarīju pats personīgi pēc tam, kad es iepazinos ar šiem lietas materiāliem. Pirmajā instancē apsūdzību uzturēja prokurore Evita Masule, taču tagad arī virsprokurors Leja. Viņš to skaidro ar juridiskām niansēm par to, ka atsevišķus apsvērumus protestā par pirmās instances spriedumu drīkstēs iesniegt tikai virsprokurors. Magoņa advokāts tikmēr pauš, ka apsūdzības sašaurināšana nemainīs rezultātu. Viņš uzsver, pirmā instance jau atzinusi, ka lokomotīvu iepirkumā Magonis nekādā veidā nav palīdzējis uzvarēt Osinovska firmai. Visi, kas piedalījās šo dīzeļu lokomotīvu iepirkumu procedūrā, iepirkumu komisija, valdes locekļi, visi, kas bija pie šo lēmumu pieņemšanas, apliecināja, ka Uģis Magonis nedz viņus ir ietekmējis, nedz izrādījis interesi par šo te iepirkumu procedūru. Savukārt prokurors norāda, galvenais ir pats kukuļošanas fakts, nevis kas par to tiek darīts. Turklāt Magonis kā koncerna vadītājs divas reizes piedalījies lēmumu pieņemšanā, kas noveda pie lokomotīvu pirkšanas. Pirmkārt, par budžetu, jo nemainot budžetu nebija iespējams vispār arī šīs lokomotīvas iegādāties. Tas bija viens, un otrs bija jālemj jautājums arī par kredīti ņemšanu. Lai arī apstrīd pirmās instances secināto, ka korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas Osinovska un Magoņa sarunas esot ierakstījis nelikumīgi. Apgabala tiesa lietu turpinās skatīt 25. februārī. Māris Klūga, Ivo Čepičkis, Latvijas televīzija.